VR build. Das habe ich. Ach, brauchte ich was. Kas? Was brauchst du denn schon noch? Vienu stundu vēlāk. Nu, tiešām nevar ilgāk nogulēt. Vēl tā ārā tumšs. Un cik pūkstens. Kā? Tas... Nē. Labi, iešu gulēt. Ak, nē, es aizmirsu izpildīju mājas darbus. Nu, es neaizmirsu, bet es neplānoju. Es aizmigu. Nāks iezvanīt skolotājai, ka es esmu slima. Jā, halo, skolotāji. Es šodien laikam nebūšu skolā. Es jūtos ļoti slikti. Jā, es centīšos uz rītdienu būt. Labi. Uzredzēšos. Ah, tas ir nokārtots. Kā viens ir darīja, kā viens zvanīja policijai, bet labi. Jā, halo, policija. Jā, man jūs steidzami vajag. Jā, kāds ir bijis manā istabā? Es nezinu, kurš tas varētu būt, bet nu, kāds te ir bijis. Jā, labi, to būsiet. Labi, uzredzēšanos. Jā, izsakums slokas 5? Jā, tā kā, lieta ir tāda, ka tā kā, es biju normāli pamodusies un paskatījusies, cik ir pulksēts, bet telefonā bija tā kā baisa viela. Es tā bija. Es nezinu. Bet viņa bija. Jā. Pierādījumi nav, bet nu. Jā, un vēl pirms tam, es pildīju mājas darbus, un man bija uz gultas viņa atstāja. Un es pamodos no tā, ka viņi bija vienkārši nokrituši. Es nezinu, kā. Kā ir noteikti? Labi, un tad pēdējais, es tā kā biju piegājusi pie spoguļa. Un tur vienkārši es paskatījos uz sevi, un tad man blakus kāds cilvēks stāvēja. Es nezinu, kas varēja būt, kurš varētu būt, bet man kāds vienkārši stāvēja blakus. Ko? Man kāds stāvēja blakus spogulī. Daudz es neesmu pie teviem? Nē. Vienkārši kāds spogulī, bet ne īstajā dzīvē. Spogulī tikai varēja viņus redzēt. Prides? Nē, tas nav normāli, mēs negribam tēnēt laiku, un vienkārši tevi... Bet nu, es ne... Cietu! Jā, tu mašķi. Ejam. Es atsākšu cietu. Ejiet. Jūs tāpēc vienu dienu bez ēdiem, bez dzēriena. Jā, 26 stundas. Ak, nē. Vietiekamies. Vienu dienu vēlāk. Tā ir nākamā diena, nevar tiek. Nu, tad beidzot, man liekas. Es visu aizvadīju. Labi, paldies. Uzdedzēšanas. Mēs brauksim helikopteru, tāpēc, ka mašīnas aplīs, un viņi būtu jāpēc 10 stundas. Un helikopteru cik ilgi? 1 minūte. Tas labi. Sliktās lietas, kas nemāku pateikt ar helikopteri, un šis helikopters maksāja 200 eiro. Tikai? Jā. Vienīgā labā lieta, kad var ieslēgt gaismu. Labi, piespēlēt zemes. Jā. Jāiet darbinā. Labi, redzum. Vēl viens sliktā lieta, es esmu, ka būs vētrā. Ak, nē! Elektrība! Nē! Vai! Zibens!
Tā bija mans flautas spēlēšanas skolotā. Ko? Es mācos spēlēt flautu. Kāpēc tu neteici? Man liekas, tev nepatiks. Baigi dīvēt, ko nedzirdēju. Flautas baigi skaļas. Mēs mācījāmies notas tikai. Kāpēc tev bija mājās divas dienas? Es biju pie Samantas panākt. Kāpēc viņas nav man izlaiksīja? Laikam, iespējams, ir aizmirsus. Es nezinu. Viņa nebija mājās. Tā nebija plauta skolotāja. Tici man. Un viņa nebija pie samantas baigi dīvīgi teica par nakti, bet viņai vajadzēja teikt divas nakti. Bet viņas mamma vienmēr man liekas. Mans bērns ir dīvains. Atā, meiti! Labi, atā, mammu! Ko? Nē! Ok, labi, tātad, tajā dienā, kad es biju skolā, nu, tu atceries to dienu, jā? Nu, tad es nebiju izpildījis mājasdarbs. Teica, ka biju slima. Nu, es samaloju, es nebiju izpildījis mājasdarbs. Nekā, labi, bet trakākais tajā dienā bija tas, ka es gāju skatīties spoglī, kā es izskatos, nu, jā, pildus. Un tur man kāds vienkārši stāvēja blakus, es nezinu, kurš tas bija. Nu, vienkārši kāds stāvēja blakus. Un vēl, tā kā, šodien. Policija bija man savākusi. Excuse me? Jā. Yeah. Ok, labi, policija bija man savākusi, un šodien mani atveda ar helikopteru. Ko? Ok, labi, mani atveda ar helikopteru, un tagad... Nu, tad arī mana mamma un tā viss. Un tā, kad mana mamma aizgāja, vienkārši man sāka, ka telefons vienkārši teikt Krista tos, Krista tos. Es nezinu, kas... Kurš ir Krista? Es nezinu, bet nu, jā. Un tad vēl, nu, man liekas, es noģību. Un tad vienkārši, man tā kā sapnis, vai es nezinu, kas tas bija. It kā kāds ar kaut kādām netīrām kurpēm, tā kā krītīja kurpēm, vienkārši tā kā tuvojas. Es nezinu, kā tu... Man dzīvi to sapni par unikoniem keksiņiem, kas tev notiek? Dievs, es nezinu, kaut kas baigi grīpi lēdzi notiek. Kā vēl es? Paldies, ar vēl prāk. Labi. Nu viss, Samanta. Laiks iet prom, Marta ir jāizguļas. Atā. Prom, Samanta, prom. Savāds mantas! Manas plācītas! Prom! Samanta aizgāja mājās, teikt, tev jāizgulot. Jo, noteikti nu, neesi izgulējusies. Jā, labi. Labi, ir labi. Ar labi, ar labi. Bučas! Labi. Uz skolu. Skolciet. Paskatīsimies e-klasē. E-klas nestrādā. Nāksies zvanīt skolotājai. Ko? Kā skola ir dziedēļ? Manis? Ko? Ka? Yeah.
skôr. Čau, Marta, uzmini ko? Kas notiek? Es arī ilgu vienas prādzītes. Kā? Nevar būt. Man kaķis viņas apēda. Nabaga kaķis. Oh, es esmu sumājies. Nekas, mēs varēsim padalīties ar grāmatā. Ok, paldies. Tev gan forši ar hālā skolā. Jā, ar tev arī būtnīcas nav, jā? Okay. Jā, es te esmu daudz zīmējis. Es esmu daudz zīmējis. Rozā! Jā, rozā. Gribi pazīmēt? Jā, dabar. Es esmu vēl mēs vēl viens. Tev patīk zīmēt, vai ne? Nepaņēm vēl vienu zīmu. Nekas varam, es varu zīmēt ar pirkstu! Pļumē! Plumē? Apēd viņu! Domā, ka īsto man viņa ēst? Tu izaindēji! Kartupelis! Nā. Ir mājās. Nē, nē! Jā! Jā! Es nevaru bez samans, man jāiet mājās. Skolotājs ej mājās. Man ir slikti. Atā. Atā, es eju ārā. Atā. Labi. Mājas, mīļās mājas. Ko? Atkal viņa! Nē, viņa šodien ir iznācība! Savāta, re, kur tā meitene! Re, kur ir viņa? Tā meitene! Kā nav? Kā nav? Ko tu tagad dari? Labdien, slokas piecija iela, mums liekas psihiatru, nu tur mani draudze, tu vienkārši redz spokus un viņu vajag, nu... Bet tur ir, tu nav! Tur nav! Labi, paldies, paldies. Labdien, psihiatrs, sloka pieci. Jā, laikam jau. Man draudze izsaucī, man jau īsti nevajag. Tātad šeit ir video, tu viņam pajautā jautājumu, un tu liec pirkstus, un viņš skustēsies, un tad pateiks atbildi. Rebi, kāds jums pirmais jautājums? Kā tevi sauc? K. R. I. S. T. T. Tātad Krista. Jūs zina Krista? Jā, es esmu redzējusi. Es esmu redzējusi viņu. Nu, esmu nevis redzējusi, bet dzirdējusi, kā vienkārši mans telefons sāk pīsēt. Krista tuvojas, Krista tuvojas. Labi, ir vēl kāds? Un kā otro spoku sauc? Rā. Z. A. Rozu? Zinat rozu? Nē, nekad neesmu dzirdējusi. Labi, es pirms šis atbildes mēģināšu visu salikt kopā un pastīsimies, kas viņas ir. Labi? Labi. Jums ir ļoti tuva draudzene vai radinieks? Draudzene? Jā, man ir draudzene Samanta. Tātad...
Krista ir jūsu pagātnes dzīve, un Samanta un Roza ir Samanta pagātnes dzīve. Jums nav bijušas labas attiecības pagājušajā dzīvē. Maknā. Jā, tāpēc... Tas ir kaut kāds paranormāls aktivitātes dzīvē bijušas veids. Jā, katru reizi, kad es ieskatos spogulī, es vienkārši redzu kādu sev blakus. Un iespējams tā. Bija Krista. Jā. Tā. Kad jūs ieskatāties spogulī, ko jūs īsti redzat? Es redzu meiteni, apmēram manā vecumā, rozā kraklā un tādās pelākās biksēs ar puķītēm. Ok, esmu dzirdējis tādus vairāk dzirdās un cilvēkiem. Varbūt viņiem arī līdzīgs ir. Tā. Jūs varat tik pamiņot ieskatīties spogulī un redzēsim, ko jūs tev redzat? Labi. Redzēt! Roza ir Samantas pagātnes dzīve. Un mēs ļoti sastrīdējāmies, un es tevis nāku brīdināt, kad viņa tev nāk atriepties. Atā. Viss! Ko es redzēju? Es redzēju to, ka tā Roza un Krista cīnījās. Un Roza aizgāja. Un Krista vienkārši pienāca tā kā tuvu un sāka teikt, ka Roza ir Samantas pagājušā dzīve. Un viņa nāk man atriepties. Au. Es nezinu, ko man iesā. Jā, par to es arī nezinu. Man liekas, varbūt cerēt, ka nenotiks nekas. Labi, atā. Atā.